Via Canopus, pijam un ķerni eksperimenta video. Reakti. Kaut kādi tur tikas tikko notika. Nu kas tikko notika? Blec! Uz kuru pietur? Uz to. Ejam uz to pietur! Ejam. Parādīju. Aizmigloju. Ceru, ka baba tā no ārējās. Kur ir auto? Kā man izskatās kapuce? Tev pēc sniega vīru. Es eju pēc sniega vīru! Černobiļ, Černobiļ, Černobiļ sēdos ar tiem atbūs. Nē, davai esmu tas Černobiļ s atomu. Atomu. Stacijas tas priekšnieks. Tātad, vai filmēs? Labdien! Ir ļoti liela trauksma Černobiļā. Varbūt radiācija uzsprāks. Radiācijas stacija Černobiļa. Tā kā tas var būt ļoti sliktas ziņas. Bet ko saka boss? Tātad, tur ir mikrofons. Nedzirdu skatīt. Tā. Šī tas ir naudas mikrofons. Ierunājiet. Tātad, ko es jums varu teikt? Pirmkārt, ir par pastāvu draudi tādi, ka var uzsprākt mums šis te lielais atomelektrobloks, kurš atrodas Jēkabpilī, nevis Černobiļā. Jūs zini, reportojas, ka jā. Karot, jā. Nu, ir bīstamības draudi, bet mēs esam visstiprākā atomu stacijā Jēkabpilī, tā kā viss būs čikiniekā un elektrība jums būs. Jā. Kāpēc tu iet balti dūmi? Tā ir elektrība. No viņas siltums nāk. No viņas siltums nāk. Pagaid! Tu taču vari pazvanīt. Uz esīti. Un bilde. Jā. Kur Marku? Arī kur Marku? Marku. Man te kūčā nevienu. Pagaidu.
Marti, tam garšīja man trī karti palīdz. Marti, tev negaršo? Kuram garšo šitie? Ar šitie? Uj! Kas? Man negaršo. Garšējās? Nē, šitie tajā. Kečupi? Garšīja. Ko nesmīja? Ā, trīs streiki.
Un big lato je bose obija. Njom divimo uvijek smo. Ne kridi. Man, ne kridi. Man, ne lijela se. Kadriš, ne kridi to. Smagu se. Thank you.